Pozitīvs pavērsiens ir 10 000 eiro lielā aresta atcelšana. Ar to Iveta Urga faktiski tiesas priekšā cieš sakāvi pret mani, Edmundu Gulbi. Un šāds pavērsiens, protams, ir ļoti inspirējošs, ļoti motivējošs un lielu prieku radošs. Žēl, protams, gan ir tas, ka daudzas iesnieguma daļas tikai ignorētas, un ir sevišķi ties pikantie jautājumi iesnieguma beigās tā arī netika atbildēti, bet ļoti svarīgs punkts ir šī aresta atcelšana. Šis ir pirmais incidents, ka visa šī Aihmaņa iesāktā virzība pret mani ir cietusi reālu sakām. Viņiem gribējās tās lietas virzīt savādāk, un viņiem nesanāca. Tas, protams, motivē iet tādā kā pretuzbrukumā, jo šie pikantie jautājumi un šie korupcijas pārmetumi pret Krārkliņu un Urgu līdz šim vēl nav rezultējušies reālus iesniegumus. Par Eviju Krārkliņu ir bijuši, protams, iesniegumi saistībā ar to nelegālo autobiznesu, kur viņa brauc ar ārvastu uz numurzīmēm, bet tieši par šo visu procesu tāda īsta virzība iesnieguma ziņā uz priekšu vēl nav bijusi. Un šis tiesas spriedums ir skaidrs un nepārprotams signāls, ka vajag rīkoties, ka ir pienācis laiks, pārāk ilgi ir ticis atlikts iesniegumu rakstīšanas un nosūtīšanas darbs, un ar to vienkārši vairs nevar vilcināties. Bet nu, katrā ziņā jūs esat lietas kursā, ka tas 10 000 eiro soda uzlikšanas solis ir izgāzies, un tagad es varu faktiski pāriet tādā pretuzbrukumā pret Viktora Aihmaņa policijas korupcijas kompleksu. Paldies, ka skatījāt!